Re! Viss ēters ir te! Ziemas krājumu gatavotāji iedalāmi trijās grupās. Pirmie, kuri šim darbam tērē maksimāli maz laika un gandrīz visas dārza un meža veltes, vienkārši sasaldē. Otri, kuri galvenokārt ekonomisku apsvērumu dēļ gatavo gan saldos un sāļos ievārījumus, gan marinējumus, mērces un zupu sagatavas. Bet trešajiem šīs virtuves aktivitātes gluži vienkārši ir hobijs, ko viņi gaida visu gadu. Par šādu lomu sadalījumu ir pārliecināta uztura speciāliste Zane Timpare un atzīst, ka produktu sasaldēšana no uzturvērtības viedokļa ir visefektīvākais un visieteicamākais veids. Sasaldēti produkti, tie būs ogas, dārzeņi, ja vien saldētava atļauj ir pietiekami ekonomiska, ātri sasaldējam un lietojam ziemā. Turklāt liekot saldēties, vēlams uzkaisīt ogām nedaudz cukura, īpaši, ja ģimenē aug bērni. Saldējot palielinās tāds skābuma līmenis ogās un labāk, lai tas bērns apēd ogu ar drusciņu cukuru nekā viņš nēd, vai arī pēc tam tāpat ir jāpievieno cukurs. Un cukurs palīdzēs arī ogās saldēšanas laikā saglabāt C vitamīnu līmeni. Brokoļus un ziedkāpostus Zane iesaka sasaldēt šādā veidā. Vispirms sagriež, atstāj ziedkopus uz kādām 30-40 minūtēm vienkārši istabas temperatūrā un tad tikai liek saldētavā. Krustziežu dzintas dārzeņiem piemīt antikanceri jeb pretvēža iedarbību. Un lai mēs šīs vērtīgās vielas no krustziežiem paņemtu, tad ir ļoti svarīga šāda darbība. Pašu gatavoti marinējumi un mērces noteikti bagātinās mūsu ziemas ikdienas maltītes. Tādēļ nekādā gadījumā nav jāprobežojas tikai un vienīgi ar produktu sasaldēšanu. Zane ļoti iesaka gatavot dažādas tomātu mērces, pavisam nedaudz pievienojot sāli un ievārījuma cukuru. Turklāt tomātus jāizmanto ar visām mizām. Tomātos ir tāda vērtīga viela kā antioksidants likopēns, kas termiski karsējot, kļūst cilvēku organismam daudz vieglāk uzņemams, respektīvi mēs pat uzņemam vairāk šīta likopēna nekā svaigos tomātos. Vēl tāds produkts, ko es izcēltu, būtu tomātu želejā, jo mēs jau zinām, kā pieminēto kolagēnu, un želatīns ir, var teikt, viena no kolagēna formām. Principā arī tomātu želejā, kurā būs želatīns un tomāti un kraukšķīgi sīpoli, noteikti veselībai nekaitēs un nāks pa labu. Vārot ievārījumus, daudzas namamātes iecienījušas tiem pievienot citrusaugļu mizas. To, diemžēl, darīt nav ieteicams. Citrusaugļus pēc novākšanas tiešām Eiropā ir atļauts apstrādāt ar pesticīdu saturošām vielām un izmantojot šādas miziņas, tad tiešām mēs arī varam sev kaitēt. Šefpavāru Ingmāru Ladigu allaž ir interesējis, kā celt saulītē reiz katrai saimniecei labi zināmos konservēšanas noslēpumus un iedzīvinātos jaunās skaņās. Tie profesionālie, es domāju, ko arī kādreiz, ko pieņemsim saimnieces, tā pārvaldīja, kad zināja šos knifus, kādā veidā tas konzervs, kas būs ielikts uz ziemi, ka viņš nebūs sabeigts, kad attaisīs to burku oļā, un tur viss būs labi sanācis. Ņemsim gurķu sālīt, nevar izmantot kaut kādas siltumītes vai ko, vajag izmantot vairāk lauka gurķus, kas ir noteiktā laikā izauguši. Ja? Ingmārs piekrīt, ka ievārījums tagad ir izkonkurējušas saldētās ogas. Turklāt tās ziemā atkausējot, lai izvārītu, tā teikt, ātro ievārījumu, nepieciešams daudz mazāk cukura. Manuprāt, ļoti nepamatot aizmirsts ir tādas saucamās tādas biezās ievārījums, laikam tas nosaukums bija tāda tā kā, ne džemi, bet pa vīdli marmalāde vairāk pareizāk, ja? Jo tur ir tā, ka tu novāro tās ogas, piemēram, ābols, bumbieris, jebko kādreiz atceros, ka tā ievārīja masa, tāda ritīga bieza, un tur ir tā, ka arī pat cukuru vajag mazāk likt, jo viņš jau tā savārīja vien ilgāk dzīvoja. Diemžēl esam atstājuši to vārtā pašrocīgu kāpostu skābēšanu, kas mūsu veselībai nāktu tikai par labu. Pēc vecmāmiņu receptēm skābētiem kāpostiem jānostāv vismaz 3 mēnešus. Nopirkt parasti varam pietiekami ilgi nenoturētus skābētus kāpostus. Man bija iespēja gatavot ēdienu, kad bija tiešām piesaistīts uzturas speciālists, un viņi tieši norādīja, ka nekas labāks nevar būt ziemā kā
enerģijas kā vitamīnu avots, tad mūsu īstā rupmaize ir skābiem kāpostiem virsū. Bet tomēr es varēju, ka tie kāposti ir ielikti rudenī, un ka viņi ir nostāvējuši to laiku noferma, un tad viņiem ir tā vērtība. Bet kad viņi ir tās divas, trīs nedēļas, tie ir tādi ātrie kāposti. Agrāk meža ogas glabāja vienkārši pudelēs ar ūdeni, neizmantojot ne grama cukura. Pudelēs ar ūdeni kopā, un tad viņas vienkārši aizkorķē un tā noliek vēsā vietā, viņas ļoti labi glabājās. Jo to redzēja, ka iet mežā arī ziemā ogas, jo viņas palikušas. Nu, reizēm pat pavasarī mēs varam salasīt kādu dzērveni atrast. Sarmītei Pīkai bērnībā nešķitis pārāk aizraujošs pienākums obligāti pielasīt pilnus mammas iedotos spaiņus ar upenēm vai jāņogām. Taču viss nepatīkamais aizmirstas. Tādēļ neiespējami pateikt, kurā brīdī ziemas krājumu gatavošana kļupa par Sarmītes hobiju. Tas ir tāds darbs, kuru nevar darīt. Tāpēc, ka tev tas būtu jādara. Es šim darbiņam ķeros klāt tad, kad man ir iedvesma, tad, kad man ir siltas rokas un mīlestība pret to, ko es daru. Raidījumam padoms bez maksas Sarmīte uztic divas receptes. Pērnās sezonas ģimenes top salātus, kabačus ar burkāniem korejiešu gaumē un salātus, ko nogaršot iedevuši draugi, receptes autori. Pati Sarmīte tos gatavos pirmo reizi. Vīs un Jāņa salātiem ar melnajām olīvām. Draugu Vijas un Jāņa salātu pagatavošanai Sarmīte nav varējusi tirgu atrast dzeltenos cukīnī, tādēļ aizvieto tos ar burkāniem un iesaka arī citiem nebaidīties dažādas receptes radoši interpretēt. Šo salātu marinādei ļoti ieteicami ir pie mums vairs nenopērkamā etiķa esence. Ar etiķa esence ir tā, vai nu tie ir vecie krājumi, kādi man ir, kādas vairs netirgo, vai arī tā ir lieto. Kur tirgo etiķa esenci, vai arī jāskatās Google ekvivalents etiķim. Ja pagrabā ir ļoti daudz dažādu burciņu ar marinējumiem, salātiem un ievārījumiem, tos var izmantot ne tikai maltītēs. Nāk Ziemassvētki, ir daudz draugi, un tās ir manas dāvanas parasti. Parasti arī tiek apsietas vāciņš un burkas tiek padāvināts pa labumu, pa kreisi. Un ir, mani draugi ir, kas gaida, kad mēs brauksim ciemos ar burkā. Sarmītes kaislība ir sēņošana. Jau ļoti sen viņai ir zināma gaileņu mazgāšanas metode ar miltiem, kas palīdz šo piņķerīgo procesu padarīt daudz ātrāku. Vispirms gailenes jāatbrīvo no lielajiem gružiem. Uz šādu apjomu pietiks ar kādām trīskarotēm. Piepildam bļodu ar ūdeni tā, lai sēnes peldētu. Visas tās gailenītes krūnciņas, kur bija šie gruži, nezinu, kā to var izskaidrot, viņas ir tīras. Tātad šie milti, viņas izņem melnās vietas laukā. Katru ziemu saldētavā ir vairāki maisiņi ar saldētām gailenēm, kas pirms saldēšanas ir sagrieztas un apceptas sviestā bez garšvielām. Porcija, kas ir apmēram uz kilogramu, mūsu lielai ģimenei tas ir ideāli. Protams, ja ģimene ir mazāka, tad maisiņš ir mazāks, jo ja vienreiz šīs sēnes atkausē, vairāk viņas saldēt nevarēs. Tā ir vienreizēja porcija.